Jautājums vienmēr ir, kādas jakas ir labākas, ādas jakas vai tekstiljakas vai jauktās. Teikšu uzreiz, ka ādas kostīmi ir paredzēti motosportam. Protams, āda ir ļoti izturīga, viņa ir izturīga pret berzi, tur gan jāskatās, vai tā ir govsāda, vai tā ir kazāda, vai tā ir ķengurāda. Tās ir tādas ļoti izturīgas, viena ir vieglāk, viena ir smagāk, un tā ir paredzēta motosportam. Bet iesākumam derēs arī ļoti laba pilsētas jaka, kas ir veidot no ādas. Viņi gan ir vēsākam laikam, jo vasarā, jūs saprotat, ir karsts un ādas jakā būs diezgan sutīgi, bet izvēloties ādas jaku, jūs 100% sev pasargāsiet savēju ādu pret noberzumiem. Un, ja jūs gadījumā slīdēsiet pa asfaltu, tad cietīs jaka, un varbūt arī nepārāk, bet jūsu āda saglabāsies vesela. Kam ir jāpievērš uzmanība iegādājoties jakas? Pirmām kārtām skatieties uz to, lai būtu CE marķējums. CE marķējums ir šādā te birciņā iekšā, te mēs varam redzēt, ir rakstīts, tātad ir šie te 2 burtiņi, Eiropas drošības certifikāta marķējums, tam pievēršat uzmanību. Kam jābūt jakā, ja ir šāds marķējums? Jakā noteikti ir jābūt iekšā, tātad šeit ir tāda muguras aizsarga līnija, kurā atrodas speciāls materiāls. Šeit, lūk, mēs varam redzēt, ir ievietot šis te muguras aizsargs, šādā te oranžā krāsā. Redziet, viņš diezgan labi lokās. Tanī brīdī, kad notiek saskarsme ar asfaltu, šis materiāls paliek ciets, un viņš pasargās jūsu muguru. Lai jaka atbilstu certifikātam, jeb Eiropas marķējumam, šādam aizsargam jābūt gan mugurā, gan šeit plecos, gan šeit elkoņos. Tas dos maksimālu garantiju, ja gadījumā jums iznāks nokrist no motocikla, tomēr jūs savus plecu kaulus, jo mēs, kas slīdam nost, mēs saraujamies tādā kā embrija pozā. Tad mums būs pasargāta mugura, mums būs pasargāts plecs, caur kur mēs esam slīdējuši, un elkonis. Saku no personīgās pieredzes, esmu šādu kritienu izbaudījis, un šāda jaka man ir brīnišķīgi pasargājis. Jaka ir iegūst tādu vīrišķības simbolu nobrāzumu, bet es esmu ticis cauri ar izbilu un vieglu zilumu. Runājot par biksēm, ir dažādi varianti. Protams, kā jau es teicu, āda ir domāta gan sportam, gan arī tāliem ceļojumiem, un vairāk aizsargās jūs tieši, ja jūs slīdēsiet pa asfaltu, nedod Dievs, ja tā notiks. Bet otra lieta ir šis tekstils, kas ir piemērots turismu braucieniem, it sevišķi, ja ir lietus, dubļi un tam līdzīgas lietas. Arī šeit pievērsiet uzmanību tam, lai tas būtu no nesamirkstoša, kas ilgstoši jūs pasargā no mitruma materiāla izgatavots, kā šīs te drēbes, un arī šajās biksēs iekšā ir aizsargi. Ja? Tātad ir mīkstie ceļa aizsargi, kas sitiena rezultātā sacietē. Arī šeit uz gurnēm ir jābūt tādām plāksnītēm, kas arī šīm biksēm ir. Un, protams, šādas bikses, jeb drēbes, tiek marķētas ar konkrēto marķējumu CE, kas ir Eiropas certifikāts par to, ka šīs motodrēbes, te arī tāda zīmīta ar motobraucēju virsū, kas apzīmē to, ka šīs drēbes ir domātas tieši motobraukšanai, un šeit ir šis certifikāts. Vēlreiz atkārtoju, ka jābūt arī visiem šiem aizsardzības elementiem, lai drēbes atbilstu noteiktajiem kritērijiem. Runājot par apaviem, es teiktu tā, ka te jāpievērš uzmanību tam, lai tie būtu noteikti slēgta tipa zābaki ar augsto pacēlumu, nebūtu tās mazās čībiņas, ja brezenta kedis, kas ir pilnīgi nepieņemami braucot ar motociklu. Mēs varam variēt, mēs varam arī izmantot rūpnieciski ražotus turismu zābakus smagiem apstākļiem kalniem, bet ir arī speciāli zābaki, kurus jūs varat izmantot arī ikdienā staigājot, bet kas ir piemēroti motociklistu prasībām. Tātad stingrs purngals, iekšā ir iestrādāta vai nu tērauda plāksnīte vai arī cieta āda, kas neļaus jums satriekt purngalu, ir savelkošs pacēlums, lai savilkt jūsu potīti un pasargāt, ja gadījumā notiek kāda aizķeršanās, saspiešana vai kritums. Tātad tas būtu viens variants, teiksim, braukšanai pilsētā, ārpilsētā. Smagākiem turismu gadījumiem, kad mēs braucam tā saucamajā offroadā, kas mums ļoti patīk, tad viens no variantiem ir šāds te zābaks, kas ir domāts apvidum. Tas arī ir marķēts ar šo te CE certifikātu un ir piemērots braucieniem ārpus ceļa. Tātad ārpus seguma saglabās jūsu kāju komfortā, un ja nu gadījumā notiek kādi triecieni, jūs redzat, šeit stūms ir pastiprināts ar speciālu polimēra uzliku virsū, kas pasargās jūsu kāju, kaulu no šiem te triecieniem. Savukārt šīs savilces savilks tieši tāpatās kā slaloma zābaks jūsu potīti un nosargās to, lai nebūtu kājas kustība, jeb vērps kustība, kas varētu izmežģīt, izlauzīt jūsu potīti. Kādu ķiveri vilkt?
Ražotāji ražo gan atvērta tipa ķiveres, gan pusslēgtās, gan slēgtās ķiveres, gan enduro tipa ķiveres. Es šeit paņēmu vairākus paraugus. Es sāktu ar to, kas man šķiet visdrošākais, un es domāju, ka to arī apgalvo lielākā daļa gan motoinstruktori, gan motosportisti. Tātad slēgtā ķivere bez gustīgām detaļām, vienīgā kustīgā detaļa ir šis te vizieris, ja, ko mēs aiztaisam ciet. Kāpēc? Jo mazāk kustīga detaļa, jo trieciena rezultātā ir mazāk to zonu, kuras varētu sadalīties gabalos. Tāpēc, slēgto ķiveru prioritāte ir jūsu drošība, un ja jūs braucat sportā, ja braucat, pasākumos, kur ir lieli ātrumi un riski zaudēt saķeri ar zemi un, ciest kādā negadījumā, tad es ieteiktu šīs te slēgtās ķiveres. Protams, ka turismā daudz ērtāk ir tā saucamā pusslēgtā ķivere, tātad apakšējā daļa ir vaļēja, šeit ir tāds vizierīts, kas aizsēdz to skatu. Protams, ka mēs pievēršam uzmanību, lai ķiveres būtu certificētas, jo mums ir dažādi ražotāji un ir daži tādi, kas savā tirgu ielaiž produktu, kuram nav šis te marķējums. Tas marķējums Eiropas izskatās šādi. Tas skaitlīts apzīmē, kurā valstī ir certificēts, ja šeit ir konkrēti E13. Ja jums interesē, tad varat apstīties E13, ja nemaldos bija Spānija vai Portugāla. Šī ir enduro tipa, jeb klases ķivere ar slēgto žokli, bet ar atvērto skata laukumu, kur liekās iekšā tās saucamās enduro tipa brilles. Šāds šķirmīts priekšā ir nevis tik daudz saulē, bet ja jūs braucat pa dubļiem, ja, jums ir bišķi pieliekt galvu, priekšā kāds brauc un met tos dubļus, tad jums uzreiz neaizmet brilles, ja, bet šis šķirmīts pasargā jūsu redzes daļu, lai jūs turpinātu redzēt ceļu, pasargā no šīs te nelaimes. Savukārt, ja jūs braucat pa asfaltu, protams, virs 100 km/h, šis šķirmīts plēš jūs galvu atpakaļ, un tad jau, protams, atkal cita tipa ķivere. Protams, tad pēc eksāmena izlēmiet, kurā virzienā jūs iesiet: šoseja, apvidus, vai arī braukšana mierīgi, izbaudot apkārtējo vidi.